Sakarā ar sarunām par bēgļu uzņemšanu Latvijā un ar tām kaislībām, kas uzliesmoja ap šo jautājumu, es gribētu atgādināt Latvijas sabiedrību par dažiem cipariem, kas attiecas uz bēgļiem un patvērumu meklētājiem pasaulē. Pašlaik to valstu tops, kas uzņem bēgļus un patvērumu meklētājus, ietver Turciju, kurā pašlaik atrodas ap 1,5 miljonu bēgļu un patvērumu meklētāju, Pakistānu, kurā arī atrodas ap 1,5 miljonu bēgļu un patvērumu meklētāju, kā arī Libānu, Irānu, Etiopiju un Jordāniju. Šis ir 6 valstis, kas uzņem visvairāk bēgļu. Jāsaka, ka katrā no šiem valstiem iedzīvotāju dzīves līmenis un arī iekšzemes koprodukts uz vienu iedzīvotāju pašlaik ir krietni zemāks par Latvijas iekšzemes koproduktu. Manuprāt, šis ir viens arguments, kāpēc runājot par to, kā mēs neesam pietiekoši turīgi vai pietiekoši labi attīstījušies kaut paši, lai uzņemtu bēgļus un patvērumu meklētājus, īstenībā nav labs arguments. Es atgādināšu nedaudz par to, kāpēc tieši tagad šis jautājums par bēgļiem un patvērumu meklētājiem ir kļuvis aktuālāks. Pasaulē bēgļu un patvērumu meklētāju skaitli strauji pieaug. Ja 2000. Gadā kopā bija ap 40 miljoniem patvērumu meklētāju un bēgļu, tad pagājušajā gada 2014. Šis skaitlis ir sasniedzis rekordu lielumu un ir sasniedzis 60 miljonus. Skatoties uz šo, protams, mēs nevaram brīnīties par to, ka vairāk bēgļu un patvērumu meklētāju uzrodas arī Eiropā. Mēs nevaram pēc būtības brīnīties arī par to, ka daži no viņiem agrāk vai vēlāk nonāks līdz Latvijai. Un šeit, manuprāt, ir laiks otram jautājumam, nu, ja tā ir, ja tāda ir reāla situācija, ko mēs varam izdarīt, lai sagatavotu sabiedrību tam, ka daļu no šiem cilvēkiem, kaut vai ļoti nelielu daļu, tomēr būs jāuzņemās arī Latviju. Manuprāt, ir trīs lietas, par kurām jārunā ar sabiedrību, jāturpina runāt un jāturpina skaidrot. Pirma lieta ir tāda, ka neskatoties uz to, ka mēs esam Eiropas Savienības salīdzinoši mazāk turīga valsts, kurai nav tik labas sociālās garantijas un tā tālāk, mēs kopumā baudam diezgan lielas priekšrocības ekonomiskas un sociālas, un mums ir iespēja savā sabiedrībā atrast vietu dažiem cilvēkiem, kas ir cietuši no kara vai no katastrofām citās valstīs. Tāpat, ka šo iespēju ir radušas agrāk citas Eiropas Savienības valstis, kuras uzņem daudz vairāk šo cilvēku. Otrkārt, tā ir arī mūsu solidāra atbildība ar citām Eiropas Savienības valstīm. Mums ir, zināmā mērā, var teikt, paveicies ar to, ka mūsu robeža nav tā, kurš šķiesojas vairāk bēgļu un patvērumu meklētāju. Bet no otrās puses mēs arī esam baudījuši diezgan lielu atbalstu no Eiropas Savienības. Mēs esam saņemuši diezgan lielu atbalstu gan infrastruktūru, gan izaugsmi, un ir tikai dabiski, ja mēs daļēji arī uzņemamies to atbildību par cilvēkiem, kas pašlaik ir nokļuvuši nelaimē un kuriem Eiropas Savienība cenšas palīdzēt. Nu, trešais, man liekas, ka mums nevajadzētu, protams, aizmirst par to, ka daļa no šiem cilvēkiem, un iespējams ļoti liela daļa, var sniegt ar laiku diezgan lielu pienesumu mūsu sabiedrībai. Daudz cilvēki, kas ir nokļuvuši šajā situācijā, ir izglītoti cilvēki, daudz viņiem prot vairākas valodas, viņiem ir profesijas, kā arī viņiem ir bērni, kas var izaugt par Latvijas pilsoņiem, un būsim godīgi, ar mūsu demogrāfiju mums šie cilvēki visticamāk būs arī noderīgi.